Sveiki! Tuvojas Ziemassvētki! Gribu jums parādīt, kā var vienkārši un skaisti izrotāt eglīti vai istabu. Tam jums vajadzēs pavisam vienkāršas lietas. Galda salvetes, visdažādākās pēc jūsu ieskatiem. Man ir vienkārši balta. Šķēris un kādu dekoratīvu lentīti, diedziņu, derēs pat eņģeļa mati. Kopā ar mani to taisīs mana meita Silva. Sāksim. Tātad ņemam salveti. Atlokam. Un taisam vēdeklīti. Kad mēs esam salocījuši salveti, lūk šādi. Ņemam striķīti. Un apsienam salveti ap vidu. Cieši nosienam. Lūk šādi. Nākošais solis. Ir šāda vantīte. Izmantosim šķēris. Ja? Ar maziem bērniem to daram uzmanīgi. Ja? Bet cilvēks mums jāprot. Un nogriežam. Šādi te galiņus. Asākus vai apaļākus. Pēc ieskatiem, pēc vēlmēm. Šādi. Nākamais solis. Pavisam vienkārši. Attaisam vaļā mūsu salvetīti. Šādi te. No viena gala. No otra gala. Un taisam vaļā slāņus. Uzmanīgi, jo papīrs ir trausls. Un to pašu daram ar otru pusi. Un uzbužinam. Tā, lai mums sanāk skaists ziediņš. Pika. Jūsu dekors ir gatavs. Protams, ja mēs pieliksim vairāk salvetes, tas sanāks kuplāks, izteiksmīgāks un varam izmantot dažādu krāsu salvetes, krāsu salikumus. Un, protams, visiem, kuriem patīk mirdzumi, nežēlojiet tos, uzpūšiet, uzlipiniet un gatavs. Vienkārši. Bērni arī to var ļoti vienkārši, kā trauslu ziediņu mēs varam to uztaisīt katru dienu.